Šodien koši liesmoja arī lielo pilsētu vadītāju un pašvaldību lietu ministra Edmunda Sprūdža konflikts. Bez ausmiem nepagāja te neviena ministra un mēra vārdu apmaiņa. Tajā pašā laikā, neskatoties uz augstajos toņos notiekošajām diskusijām, nevienas, ne arī otras puses argumentos, to īsto strīdu saugli tā arī nebija iespējams saskatīt. Kam šoreiz tiek uzmīts uz kājas un vai tiešām gaidām reforma partijas ministra demisija? To skaidroja Lauma Spridzāne. Es nejūtos sastrīdējies ar pašvaldībām. Es jūtos tādā neproduktīvas argumentācijas fāzē ar Lielo pilsētu asociāciju. Tā par spīti skaļajiem virsrakstiem, savstarpējiem pārmetumiem un pat demisijas pieprasījumu draudiem, savas attiecības ar pašvaldību vadītājiem šīs nedēļas otrajā pusē pēc tikšanās ar valsts prezidentu raksturoja Sprūdžs. Konflikta pamatā ir Sprūdža pieteiktās reformas, kurās uzsvars likts uz izmaiņām pašvaldību darbā. Proti, pašvaldību deputātu skaita samazināšana, lēmēja varas un izpildvaras stingrāka nodalīšana, tā dēvēto pašvaldības referendumu ieviešana, kā arī izmaiņas atkrituma apsaimniekošanā. Pret ministra virzītajām izmaiņām iestājas Lielo pilsētu asociācija. Tās galvenie iebildumi gan izklausās vairāk formāli. Asociācija neapmierina lēnā plānošanas dokumentu tapšana un nepareizās prioritātes. Tas liek domāt, ka patiesie strīdi iemesls lēpjas citur. Turklāt pēc sākotnējas skarbās kritikas, nedēļas beigās lielās pilsētas savu nostāju jau bija mīkstinājušas. Atzīstot, panākt Sprūdža krišanu nav pašmērķis. Svarīgākais, lai ministrs ieklausās pašvaldību teiktajā un priekšplānā izvirz tām aktuālos jautājumus. Mēs gribam, lai mūsos ieklausās un esam par to gatavi diskutēt, bet paralēli tam, ka galveno uzmanību koncentrējām uz tām lietām, kas ir aktuālas reģionos. Par to, ka ažiotāžu publiskajā telpā sacelta pārāk liela, ir pārliecināta arī Saeimas atbildīgās komisijas pārstāvi. Viņi norāda, Sprūdžs bīžiem uzvedas kā puika, viņa pieteiktās reformas saistītas ar populāriem lēmumiem, kuru nepieciešamību neviens nenoliedz. Taču tās netiek virzītas īstajā brīdī, un prioritātēm šobrīd vajadzētu būt citām. Nu, ja jūs ieņemat ministra posteni, jums vajag izvēlēties prioritātes. Ja? Pašvaldību vadītāji uzskata, ka jārunā par ekonomiskiem parametriem, nevis par administratīvām svirām. Un tā ir tā pretruna, lielākā pretruna ar pašvaldību vadītājiem un Sprūdžu. Piemēram, visnotaļ atbalstāms un diskutējams priekšlikums par pašvaldību deputātu skaita samazināšanu. Šobrīd mums draud ar situāciju, ka mēs varam pietuvoties ļoti tuvu vēlēšanām, kad mums ir jālēm par šādiem te soļiem, un tad jau tas vēlēšana tuvums padarīs šādu te lēmumu pieņemšanu neiespējamu. Arī komisijai iesniegtajā Lielo pilsētu asociācijas vēstulē stingri argumenti nav minēti, un par gatavību spērt radikālus soļus tā neliecina. Tādēļ Saeimas komisija neredz nopietnus argumentus demisijas pieprasījumam un neredz nepieciešamību arī iesaistīties strīdnieku salabināšanā. Interesanta reakcija uz situāciju vērojam no Zaļo un Zemnieku savienības pārstāvju puses. Bijušais pašvaldību lietu ministrs Raimonds Vējonis no jebkādiem komentāriem de facto atteicās. Tikmēr Ventspils mērs Aivars Lembergs līdz šim bijis visskaļākais Sprūdža pretinieks. Valsts prezidents Andris Bērziņš situāciju komentējas tikai ar savu preses dienesta starpniecību, taču sola situāciju nākamnedēļ vēl pārunāt ar valdības vadītāju. Tikmēr kuluāros attiecības sāsināšanās starp lielajām pilsētām un ministru tiek skaidrot ar Sprūdža vēlmi palīdzēt reģionu atkrituma apsaimniekošanas biznesā, ielausties Rīgā jau labi pazīstamajai SIA LNT. Līdz šim tās centieni ārpus Rīgas jau vairākos novados izsaukuši vietējo uzņēmēju neizpratni un protestus. Tā gan ir tikai viena no versijām. Latvijas Lielo pilsētu asociācija uz jautājumu par domstarpībām atkrituma biznesā vien uzsver, ka no ministrijas pat labam tiek gaidīts kopējais valsts atkrituma apsaimniekošanas plāns, kuram jāstājas spēkā jau janvārī. Palikuši ir 3 mēnesi un dažas dienas, neviens jau plānu nav redzējis, pašvaldības tur nav līdzdarbojušās. Ja mēs nezinām, kurš kā darīs, kāda būs pašvaldība loma, šobrīd raut ārā no konteksta, pieģelīt un pateikt, kad koncepcija ir sīkums, bet mūsu reforma ir tagad labēt lielveikals. Tas, ne jau to mēs gaidām no ministrijas.
Koalīcijas partneri viennozīmīgu atbalstu sprūdžu aktivitātēm nepauž, taču vienlaikus uzsver, valdība ir stabila, ministri strādā viens otru atbalstot, un vienīgais pārmetums kolēģim esot nespēja pietiekami izskaidrot savas reformas un tās pieteikt īstajā laikā. Tā situācija ir saistīta ar to, ka cīņai ir atvērtas vairākas frontes un iespējams nevienmēr ļoti tā, nu teiksim, secīgi tiek izdomāti trīs soļi uz priekšu, kas tad būtu šobrīd jādara. Vismaz pagaidām izskatās, ka par soli tiešām pieprasīt sprūdžu demisiju gan neviens neizšķirsies. Bet vai lielā brēka parādīs arī patiesos strīdu cēloņus un novedīs pie praktiskām izmaiņām, padarot pašvaldību darbu godīgāku un efektīvāku, pagaidām grūti prognozēt.